Labvakar, mani mazie un lielie pasaku draugi. Šī ir vēl ļoti skaista rudens diena, kad es ierakstu šo pasaku. Ir tiešām vakars, ir gandrīz 7, kad es to daru. Un es gribu jums šajā skaistajā vietā Siguldā nolasīt Margaritas Stārastes stāstu Rudens lapas. Bet pirms es sāku lasīt pasaku, es gribu atgādināt, ka pa visu Latviju es braucu pa pirmsskolas izglītības iestādēm, nu jau ar 2 pasaku programmām, katrā no tām ir leļu izrāde, dziesmas, izkustēšanās un daudz kas cits. Un arī, protams, es braucu uz skolām ar izglītojošo nodarbību pasakas no pirmsākumiem līdz mūsdienām Latvijas skolas somas ietvaros. Visu informāciju par pasākumiem, to norisi un arī kontaktinformāciju jūs atradīsiet mājaslapā pasakas.org. Bet tagad rudens lapas. Sārta lapa no kļavas galotnes slidinās lejup un nolaižas tieši baložu barā. Baloži steidzīgi lasa maizes drupatas un par sārto lapu neliekas nezinis. Viens pat pārtipina tai pāri. Kļavas lapa apvainota veļas tālāk. Bet kas tad tas? Skudras atradušas slaidu vītola lapiņu un stiepju uz pūzni. Arī kļavas lapai gribas nokļūt pūznī. Ko jūs pūlaties ap tādu niecīgu lapu, viņa saka. Ņemiet labāk mani, re, cik es koša. Un kļavas lapa nolaižas skudrām ceļā. Ne, skudras atsaka, tu mūs par smagu. Ko nu? Tad kļavas lapa pamana aiz smilgām ezi. Tas uzdūris vairākas dzeltenas lapas uz adatām un nes uz midzeni. Kūleņodama kļavas lapa veļas ezim pakaļ. Pagaidi, viņa tam sauc. Tādas lapas tev nedara, ņem labāk mani. Es esmu visgreznākā, viskošākā. Kamēr lapa kūleņo un veļas, ezis jau pazudis aiz zāļu stiebriem. Tavu neveiksmi. Pa parka celiņu nāk bērni. Arī tie lasa nokritušās rudens lapas. Nu, kļavas lapa steidzas pie bērniem. Un kā tad? Maza meitenīte paceļ sārto lapu un pieliek pie citām. Bet kļavas lapai nepatīk būt citu lapu sabiedrībā. Kastaņas lapa tai šķiet pārāk liela un neveikla, liepas lapa pārāk dzeltena, apses pārāk sarkana. Uz sīko bērza lapiņu viņa pat skatīties negrib. Met prom tās citas, viņa čuks meitenei. Paturi tikai mani. Taču meitenīte viņā neklausās un liek vēl jaunas lapas klāt. To vairs kļavas lapa nevar izturēt. Viņa izslīd meitenītei no rokām un paliek uz celiņa. Kur gadījies, kur ne, atskrien vējš un uzmet sārto kļavas lapu augstu gaisā. Lapa pavisam apreips no lielā augstuma. Re, cik augstu es varu lidot, tā lepojas. Es varu aizlidot līdz pat saulei. Es varu kļūt par lapu karalieni. Drīzvien vējam apnīkst lapas tukšā lielība. Viņš to pamet. Un kļavas lapa virpuļodama nokrīt lejā tieši ūdens peļķē. Drīz tā samirkst un kļūst gluži pelēka. Paiet rudens un atnāk ziema. Sniega sega pārklāja nobirušās lapas. Arī kļavas lapa iesalst ledu un tai virsū uzkrīt bieza sniega sega. Bet vai visas lapas ir zem sniega? Nē. 1. klases skolēniem ir lapu herbārijas. Tādas kaltētas lapas grāmatās. Tajā ir lielās kastaņas robotā lapa, ir apses un vītola lapas, netrūks arī varena ozola, slaida bērza un daudzu citu koku lapu. Tās visas stāsta par pagājušo vasaru. Tikai iedomīgo lapu no kļavas galotnes nekur nemana. Tās vietā ir cita kļavas lapa. Un šī vakara pasaciņa ir galā. Ar labu nakti!